To, ko nespēja viens, to spēja tauta. Tieši tāpēc 2003. Gadā dzima labdarības organizācija Ziedot.lv. Ar vienu mērķi – kļūt par tiltu, kur satiekas tie, kuriem vajadzīga palīdzība un tie, kuri vēlas palīdzēt. Ar mērķi – palīdzēt Latvijai. Šajās dienās Ziedot.lv aprit 20 gadi un tādaļ uz interviju turpmākajās minūtēs mums pievienojas Ziedot.lv vadītāja Rūta Dimanta. Labrīt! Labrīt! Un vispirms jau apsveicam. Labrīt un paldies par sveicieniem. Jā, sveicieni Ziedot.lv plašajai laikam, plašajai iespējams, plašajai patiesībā laikam nemaz tik ļoti plašajai tai komandai, bet nu skaidrs, ka gatavoties apaļai jubilejai kaut kādu atskaiti jau var paši veikt. Vai ir izdevies aplēst par to, ko tad šos 20 gadu laikā ir izdevies paveikt? Faktiski, ir, ja mēs skatāmies no tā 2003. Gada, kad Ziedot nebija tāda pašsaprotama lieta, mēs vēl tomēr bijām nepilns 10 gadus atguvuši neatkarību un cilvēku rocību un labklājība nebija tik liela. Mums arī bija padomju mantojums, kur nebija pieņemts dalīties, jo viss bija kopīgs. Tad ir izdevies cilvēkiem parādīt, ka tikai kopā mēs varam būt spēcīgi un pārtikuši, un ne tad, ja kādam ir grūti, ka mums ir savstarpēji vienam otram jāpalīdz. Man liekas, tā ir vislielākā vērtība, kur es savai komandai saku, ko mēs esam spējuši mazliet jau ievērst. No otra lieta, ja skatās skaitļos, tad Latvijas iedzīvotāju uzņēmumi, Latvijas labklājumā ar ziedojumiem, ar Ziedot.lv organizāciju ir ieguldījuši 73 miljonus eiro. Un tā ir reāla palīdzība, kas pārtapusi gan zāļu iegāde, gan sociālā palīdzība. Ekonomiskās krīzes laikā tās bija pārtikas, pakas, zupas, virtuves. Faktiski, atskatoties tiem 20 gadiem, gan arī katru gadu ir bijusi kāda akūta problēma sabiedrībā, ko mēs esam sapratuši, ka valsts un pašvaldība netiek galā. Un mums kā cilvēkiem ir jānāk pašiem viens otram palīdzēt. Un es domāju, ka ļoti daudz no tā ir izdevies. Starp citu, jā, es tagad domāju, es neatceros, bet jūs noteikti atceraties, kas bija tas pirmais impulss vai pirmais palīdzības lūgums, kam Ziedot.lv tātad vāca līdzekļus? Nu, sākotnēji jau mēs nebojām domājuši, ka mēs būsim tāda plaša organizācija, kas strādās ar katru bērniņu, kuram vajadzīgas ortozes vai protēzes, vai ar katru sirmgalvi, kuram ir, teiksim, jāpavada cieņpilni pēdējās dzīves dienas. Mēs gribējām palīdzēt citām labdarības organizācijām. Tās bija piecas, tās bija dzīvnieku patversme, bija samariešu apvienība, neredzīgo ciemats, nu tāds. Un mēs kā kolektīvs sapratām, ka mēs nevaram uzrakstīt stratēģiju 5 gadiem un pie tās pieturēties. Mums ir jājūt sabiedrība, jāsaprot, kur mums tas labdarības tīkls jānauž. Nu, un tad 2004. Gadā ienāca pirmā mamma mūsu birojā, kurai bērnam bija redzes problēmas, un viņa lūdza mūsu palīdzību. Un tad mēs sākām strādāt tā, kā mēs to darām tagad. Par sabiedrību runājot, vakar Ziedot.lv jubilejas pasākumā klāt bija arī valsts prezidents Edgars Rinkevičs. Viņš uzsvēra, citēju, liela labdarības organizācija briedumu var sasniegt tikai sabiedrībā, kurai nav vienalga. Sakiet, kādēļ? Nu, protams, par laimi mūsu sabiedrībai nav vienalga, kas notiek ar mūsu valsti, ar mūsu līdzcilvēkiem, un kas ir tas nepagurstošais viņu dzinulis atbalstīt tos, kam ir grūtības? Nu, Ziedot.lv nav nekas unikāls. Mēs esam tā kā tāds šīs tā kā tagadnes posmas lielā tādā labdarības vai savstarpējas palīdzēšanas upītē. Mēs atceramies, ka pirmā tāda oficiālā labdarības organizācija bija 1886. Gadā Rīgas Latviešu biedrība, kur dibināja starp citu, lai palīdzētu Igaunijas trūkumcietējiem. Bet, nu, protams, viņi bija pamatā tomēr mūsu pilsoniskajai sabiedrībai. Un arī vēlāk valsts izveidojās pateicoties labdarībai un Latvijas zelta rezerves vien ļoti svarīgi. Daļa Latvijas sievietes saziedoja savus auskarus un gredzenus. Un okupācijas laikā, lai likās, ka labdarībai nav vietas, tomēr trimdas latvieši nenogurstoši turpināja brīvprātīgi runāt par mūsu teiksim, neatkarību, bet tie, kas bija palikuši šeit okupācijā, palīdzēja jau toreiz Sibīrijā izsūtītiem, lai viņi nenomirtu. Un tad ir mūsu vecāku paudze, kas savukārt veltīja savu drošību, lai atgūtu neatkarību. Un tad nāk mūsu paudze, kura, es domāju, skatoties uz iepriekšējām paudzēm, saprot, ka tas ir mūsu pienākums šeit un tagad atstāt valsti arī saviem bērniem tādu savstarpēju palīdzjošu. Jo ir ļoti svarīga lieta, ka tas privātais labums, mans personīgais,
Viņš nevar ilgi pastāvēt, ja citiem apkārt ir slikti, ja kopā visiem nav labi. Un es domāju, mēs to saprotam. Starp citu, jā, vai cilvēku vēlmai palīdzēt otram ir kaut kāds cikliskums? Nu, ka tā paskatoties, ja būtu diagramma, ka tā ziedošana tā kā pa viļņiem iet, vai tomēr tas ir tādā līdzsverā neatkarīgi no tā, kādi veidi mūs pašas ploza? Es teiktu tā, tad, kad ir daudz krīžu, kad cilvēkiem ir slikti, tad labdarība pavairojās. Liktos, ka otrādi ir ekonomiskā krīze un cilvēki neziedos. Nē, viņi sajūt uz savas sādas empātiju un spēja iejusties arī citu cilvēku kādā. Tā kā. Bet, protams, tad, kad notiek kāda liela satricinājuma, nu, mēs atceramies Zoltūdas traģēdiju, mēs atceramies ekonomisko krīzi, protams, arī Ukraina. Nu, visas tās lietas, kas mums tā kā... Kāpēc cilvēks ziedot? Nav pienākums ziedot. Bet tad, kad tu noskaties uz kaut kādu neiedzīgu vai sāpi, tu kā cilvēks grib rīkoties. Un es jau nevaru aiziet pie katra cilvēku un iedot viņam to zāļu devu. Bet es gribu rīkoties un tad var noziedot. Nav mazu un lielu ziedojumu, tad var noziedot. Ziedot LV vai kad citai labdarības organizācijai, kur saliekot kopā šos līdzekļus, var izdarīt lielas lietas. Un es domāju, tas ir tas, ka mēs gribam kaut ko risināt, būt... ietekmēt kaut ko, un labdarība ir viena no tām lietām. Kaut kādā ziņā, protams, organizācija izceļ arī mūsu valsts vājās vietas ar gadījumus, kad valsts vai pašvaldība saviem nevar palīdzēt. Kā šie palīgā saucieni nonāk šobrīd līdz Ziedot LV organizācijai, un kas ir tas aktuālais, kur šobrīd mājaslapā arī var atbalstīt? Jā, cik tur ir? Tur jau daudz ir. Jā, nu mājaslapā mums ir vairāk kā 40 tādu palīdzības projekti, bet to ir vēl vairāk, jo, protams, kad ir arī tādas lielākas problēmas. Nu, Latvijas... Gadījumā nemainīgi, jo pēdējos gadus ir medicīna. Tas ir tas, ko mūsu iedzīvotāji nespēja. Viens ir, ka valsts apmaksātie pakalpojumi trūkst, un tad ir nepieciešams maksāt samalīdzinoši lielas summas. Bet otrs ir arī tie, kad ir sirmgalvi, kur nespēja nopirkt zāles. Jo, ja jūsu pensija ir 300 eiro un zālēs ir 120 eiro jāizmaksā, tad nu, tur nav īsts iespējas nekam vairs citam, un tā ir problēma numur viens. Nu, problēma numur divi tie ir cilvēki ar īpašām vajadzībām, dažādām invaliditātēm. Īpaši bērniņi, kuriem vajag ļoti ātri autisms, teiksim, kuriem mēs kā valsts, diemžēl, no nodokļiem neko neesam joprojām nodrošinājuši. Mēs tā kā dalām savus bērnus, jums ir kustība traucējumi, jums ir programmas un tāds. Autisms, nu, pacietieties, un tā ir vēl viena lieta. Un tas, kas ir pēdējā laikā, šī ekonomiskā situācija ar inflāciju, ko mēs redzam, ka daudzas jaunas ģimenes, kuras ir, un tās nav tā, kā mēs nerunājam par milzu kredītiem, bet tās, kas izmantojuši altu un palīdzību, kā jaunās ģimenes, lai iegūtu savu pirmo mājokli, viņām tas ir ļoti liels, šis procents, nu, kāpums ir ļoti liels rops finansēs, un ja vēl jums ir bērnam jāapmaksā medicīnu, ko valsts nespēja nosekt, un tā tālāk, to es redzu kā tādu riska grupu, kur mēs esam saskārušies, ka mums lūdz palīdzību, teiksim, skolas lietu sagatavošanai, pamatojot, ka nu, pēkšņi mums ir izdevumi, par kuriem mēs samaksāsim, protams, bet pietrūkst kam citam. Šo visu redzot un zinot un paralēli, protams, noteikti arī vērojot to, kā politiķi pat labam mēģina sabīdīt koalīcijas modeļus un runā par to, kā ķersies pie darbiem un atkal tomēr kaut kas cits izvirzās priekšplānā. Nu, vai nav mazliet tāda... Nu, tā kā dusmu sajūta un nešķiet, ka bieži vien nu, tie viņu lozungi, ka viņi ir tie, kas nāk un strādās Latvijas iedzīvotāju labā, nu, neatbilst tai realitātei. Ko es varētu teikt, miļie politiķi, ja jums nevajag valdību, mums kā sabiedrībai ļoti, ļoti ir vajadzīga valdība, kas nevis ir kā tehniski ir apstājusies, bet kas risinās tās problēmas, kas nāks rudenī. Un es tiešām esmu dusmīga, kā vēlētājs, ka vi joprojām meklē koalīcijas modeļus, un viņi viens otru jau pazīst kopš Saeimas vēlēšanām, ir pagājis jau pietiekami ilgs laiks, un es kā iedzīvotājs, es nejūtu, ka būtu strīdi, kā labāk reformēt veselības jomu vai kā labāk attīstīt izglītību, kad pat to būtu sadursmes un mēs nevaram kopā strādāt. Bet es pat nevaru, ja man šodien, es pat nesaprotu, par ko īsti strīds, par ideoloģiskām atšķirībām, bet nu, jo ir, politika ir kompromisa māksla, un mēs gribētu, ka mūsu visu dēļ viņi spēja pieņemt to vislabāko kompromisu un izveidot valdību, kas nu, risina tos jautājumus. Vienmēr saku nenogurstoši, ja politiķi grib redzēt, kuri jautājumi ir sabiedrībai sāp, lai paskatās, ko Latvijas labdarības organizācijas dara. Ja cilvēki neziedo lietām, kas nav aktuāls. Un, es sagaidu, ka mēs rudenī būtu kaut kāds drošības spilvens sajūta, kas būs, ja būs. Bet nu, pašlaik ir tikai sarunas par, nezinu, par ko, par krēsliem, par, nu, nav tādas...
sajūtas, ka strādāt. Sarunām nemaz neierodās un atceļ savas ierašanās. Jā, es gribētu, ka mēs runātu par kā strādāšanu kopējā labā, bet šeit ir katrs par savas partijas to savu robežiņu, savu, es nezinu, lēņu valstību, savu labumu. Un, nu, neizskatās smuki. Bet izskatās smuki 73 miljonu eiro 20 gadu laikā, ko paveikuši līdz cilvēki. Kādus pateicības vārdus jūs varētu teikt šiem iedzīvotājiem? Es gribētu teikt, atkārtoties, nav mazu un lielu ziedojumu. Katrs ziedojums, ko jūs esat veicis, palīdz kādam dažkārt pat izglābt dzīvību. Nav pienākums ziedot, nevienam nav pienākums ziedot. Ziedot ir drīzāk gods, tad, kad jūs jūtat, ka jūs esat pārticis, ka jūsu makā ir 10 eiro un 1 eiro atdodot, varbūt slimam bērnam jūs nepaliekam nabagāks. Un tā ir arī tāda nu, sabiedrības brieduma pazīme. Tāpēc es gribu teikt lielu, lielu paldies. Mums ir ļoti, ļoti laba, sirsnīga sabiedrība. Un es teiktu, ka mūsu bērniem mēs varēsim atstāt valsti. Es ceru, ja politiķi arī vēl sasparosies, nu, kas tomēr nākotnē izrausies un būs vieta, kur visi gribēs dzīvot. Un palīdzot citiem, protams, ka mēs palīdzam arī paši sev. Tieši tā. Jā, savukārt mēs sakām lielu paldies par to darbu, ko jūs darāt un par to, ka jūs darāt mūsu sabiedrību labāku. Paldies, ka nācāt šeit. Paldies. Zedot LV vadītāja Rūta Dimanta šorīt pie mums.